Re, viss ēters ir te! Jā, bet jāteic, ka, protams, izaicinājumiem bagāts laiks. Aizvadītais gads ir bijis daudzā nozarē, tā skaitā arī viesnīcas nozarē. Brīdī, kad sākās atkopšanās no Covid-pandēmijas, krīzes Krievijas iebrukums Ukrainā atkal sagriez visur kājām gaisā. Kādu šo gadu prognozēja Latvijas viesnīcu nozare un kā sokas ar turisma nodevu sieviešanu Rīgā? Par to stāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Lai gan aizvadītais gads Latvijas viesnīcas nozarei bijis ļoti izaicinošs, jo Krievijas iebrukums Ukrainā mainīja daudzu ceļotāju plānus, salīdzinot ar Covid-19 pandēmijas laiku, 2022. Gads ir bijis krietni labāks. Bija ļoti daudzas grupas, kas arī atcēlās no tās pašas Vācijas, Polijas. Teiksim, viņiem likās, ka aptuveni mēs esam blakus Krievijai, un kad arī šeit ir varbūt karš. Un bija grupas, kas atcēlīja rezervācijas ļoti daudz diezgan. Bet, neskatoties to gadu pirmo pusi, gadu otrā puse viesnīcās, teiksim tā, varbūt tās jau gan izvēja atgriezās tā kā 19. Gada līmenī, ja mēs runājam par otro gadu pusi. Bet atkal problēma ir tā, ka neproporcionāli, teiksim tā, tam, kas sasniegtais ieņēmumos, bija tie izdevumi, teiksim, energoresursu pieaugums. Neskatoties uz to, Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijā stāsta, ka nozara lēnā gara atgūstas no pandēmijas izraisītās krīzes. Uz šo gadu skatāmies, protams, ar cerībām. Viens ir tas, ka maijā būs pasaules čempionāts hokejā Latvijā viena grupa, tā, kas spēlēs. Tas jau ir tā kā pozitīvi. Galvenais jautājums, teiksim, tā mēs savu darbu izdarīsim, turistus uzņemsim. Galvenais jautājums ir, kā būs ar izejvielu cenām. Rīgas turisma mītnēm no 1. Janvāra jārēķinās ar nelielu papildus administratīvo slogu, jo galvaspilsēta ir ieviesusi turisma nodevu. Nodevas maksātāji ir personas, kuras Rīgas turisma mītnēs uzņem apmūtniekus un turistus par maksu. Tajā skaitā arī personas, kas turistiem ar izīrē savas dzīvojamās telpas. Visām turisma mītnēm, tajā skaitā arī tiem, kas īslaicīgi izīrē savus dzīvokļus turistiem, ir jāreģistrējas kā nodevs maksātājiem. Turisma nodevs apmērs ir 1 eiro par katru turista vai atpūtnieka nakšņošanas dienu, bet ne vairāk kā 10 eiro, ja viesis galvaspilsētā uzturas ilgāk. Nodevu nav jāmaksā tiem, kuri Rīgā ieradušies darba komandējumā vai veic algotu darbu uz vietas un nepilngadīgām personām. Ir reģistrējušās 90 turismu mītnes, 68 apartamenti, 20 viesnīcas un 2 viesu mājas. Tās noteikti nav viss, tas ir tikai sākums, un katrā ziņā šis janvāra mēnesis praktiski ir laiks, kad šīm reģistrācijai ir jānotiekās, un mēs pie tā strādāsim, lai tas notiktos. Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijā stāsta, pirmās šī gada nedēļas rāda, ka no turistu puses nav nekāda iebilduma par nodevu maksāšanu. Asociācija atbalsta jaunās nodevas ieviešanu un cer, ka ar tās palīdzību pilsētā izdosies piesaistīt vairāk turistu. Pamatā tā ir paredzēta apmēram trešdaļa no summas dažādām pilsētas marketinga publicitātes aktivitātēm, vēl tikpat dažādām atbalsta programmām, kas ir sadarbībā ar uzņēmējiem, piemēram, darījuma turisma atbalsta programmai, tad arī vairākiem projektiem, kas ir paredzēti tieši turismu, tiksim, tā vidas uzlabošanai, galvenokārt domājot par Vecrīgu. Šogad ar turismu nodevu Rīgā plānots iekasēt 800 tūkstoši eiro, nākamgad jau 2 miljonus. Līdzīgs turismu nodevs ir arī daudzās citās Eiropas pilsētās. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas Televīzija.